Re, viss ēters ir te! Šī brīža operatīvā informācija liecina, ka joprojām biezākā sniega saglabājas kuldīgā 49 centimetri. Bet par to, kāda situācija uz autoceļiem, tad šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir daļēji apmākušās. Vairāk tās skaidrojas valsts vidienē un arī valsts austrumos, galvenokārt Latgalē, bet atsevišķi sniega mākoņi šobrīd skar Vidzemi. Un līdz ar to arī atsevišķi posmi Vidzemē ir ļoti apgrūtināti braukšanai vietām, Kurzemes piekrastē, kā arī Latgalē braukšanas apstākļi ir labi, bet kopumā braukšanas apstākļi valsts lielākajā daļā ir apgrūtināti, mazāks nozīmes ceļi ir sniegoti un arī pieputināti. Šobrīd tātad gaisa temperatūras svārstās no 0 mīnus 1 grāda piekrastē, Kurzemes vidienē valsts centrālajā daļā mīnus 4, mīnus 7, valsts austrumos gaisa temperatūra no mīnus 4 līdz mīnus 6 grādiem. Dienas laikā debesis brīžiem skaidrosies, tomēr ik pa laikam ir gaidāms arī sniegs, stiprāka snikšana ir gaidāma dienas vidū un arī dienas gaitā galvenokārt. Tā skars valsts ziemeļus, bet Kurzemes piekrastē sniegam pievienosies arī lietus un sasalstošas lietus. Līdz ar to arī dienas laikā daudz viet jārēķinās ar to, ka būs apgrūtināti braukšanas apstākļi. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz plus 2, plus 3 grādiem, citviet gan pieturēsies sals no 0 līdz mīnus 2, mīnus 4.